Čempionāta otrais posms sākās ar spēli, pēc kuras Krievijas sporta laikraksts Sport Express lika virsrakstu. Tādas šausmas Pēterburga nebija redzējusi kopš 1917. Gada. Piektā māja vakarā laukumā devās Latvijas izlase un no NHL miljonāriem izveidotā Krievijas komanda. No zvaigžņu lieluma varēja apjukt, bet komandas spēli parādīja mazā Latvija. Spēlētāji izgāju uz spēli, tā noskaņojušies, kā laikam nekad savā dzīvē, jo mēs zinām, kas tas ir NHL, mēs zinām, kas tas ir Krievu hokejs, un mēs gribējām to labāko parādīt. Mēs ļoti, kā teikt, aizsardzībā labi nospēlējām. Labāko čempionātu spēlējušais Beļavskis vairākumā no aizvārtas pārmeta ripu pāri vārtsarga plecam. 1-0. Krievi atbildēja ar Oļegu Petrovu precīzu raidījumu pēc Irbas acistās rīpas vārta priekšā. Bet tad precīzs bija Semjonovs, ieslidojot zonā un pārspējot pretinieku vārtsargu pretkustībā. Bet trešie vārti tika gūti kuriozā veidā pēc cīņas aiz vārtiem. Te ripai skrēja pakaļ Juris Sapuļskis un... Un Krievijas, nezinu, kāds no Krievijas izlas aizsargiem, tas aizsargs bija pirmais tajā ripai, un viņš to ripu gribēja papmalu mest ārā. Tā ripa trāpīja Juriņu, no Juri viņa kaut kādā nesaprotamā veidā tad aizlidoja līdz vārtsargam, trāpīja pa vārtsargu un vārtos viņa bija. Nu, tas bija, ka tur augšā, tur zvaigznes, viss bija sastājošās noteikti tā par labu Latvijai, nu, un, protams, vārtos Arturs rādīja brīnumus. Otrās trešdaļas pēdējā minūtē Krievijas izlase panāca 2-3. Pēc burē neatlaidīgas cīņas mūsējo vārtu priekšā. Bet ar to tad arī bija viss. Dažas sekundes pirms spēles beigām brīnumam noticēja tā vakara lielākie skeptiķi. Krievija bija nolikta uz lāpstiņām. Tādos brīžos es teicu, ka ja gribu redzēt laimīgu cilvēku kaut kādu kaut ko vinnē vai tajā spēlē, un tajā brīdī laikam mēs tur bijām visi laimīgi. Es pateikšu 5 vārdus. Es esmu dzīvojis 33 gadus šai saulē, un es dzīvoju visu šos 33 gadus šai dienai, šai spēlē, un es būtu gatavs atdot vienkārši pusi dzīvi. Vienkārši vienam šādam hokeja mačam. Tur vairāk, man liekas, nav ko piebilst. Paldies visiem, kuri ticēja.